sauc uz spēli. Tūlīt arī sāksim. Nākamais mačs mums ir arī Jelgavas komandai būs. Nākamā spēle Jelgava pret RSU. Noteikti Jelgavnieki paliekam un paliekam atbalstīt. Un mačs var sākties. Gulbeles komandas zaļā sastāvā. Uz 16. Baltās formiņās. Pirmais uzbrukums nav veiksmīgs. Un pirmie punkti Karolīnai, Kazuči Unitei. Mēs viens pārnudo pārgrozam. Būm uzreiz otrai komandai automātiski. 12 sekundes uzbrukumā. Gulbeles iespēle iekšā un precīzi Egle Zabotkaite. 2-0 jau vadībā Gulbeles komanda no Kauņas, Lietuvas. Krīt tur abas meitenes groza apakšā, bet meitenes nav precīzs. Es domāju, ka noteikti apjuka Madara Liepniece. Šeit gan viņa saņem stīlu. Krītus ir Lietuvas spēlētāji, bet viņa ceļās apakai, padoties nedrīkst. Un met pa grozu tagad, nav precīzi, bet izcīna būma atkal uzbrukumā. Tāmatiens. Nav arī tas precīzi. Uz 16 šobrīd. Mēģinās iespēlēt atkal lejā Luizai Annai Silai. Un ar sodu! Ar sodu precīzi smediens. Iespēja izlīdzināt jau rezultātu. Uz 16 nemainīgi paliek pie savas stratēģijas. Iespēlēt tiekšā Silai bumbu, mēģināt gūt punktus tādā veidā. Sodiņš precīzs, 2-2. Atgādināšu, ka mums šobrīd notiek grupas spēles sieviešu grupās. Un nedaudz vēlāk mums būs gan vīriešu, gan sieviešu. Ceturtdaļa fināli, pusfināli un, protams, arī fināli visu šodienas laikā. Šeit skaists bloķēts metiens no Lietuvas komandas 5 sekundes uzbrukumā. Liepniece Sīla pick and rolls, Liepniece spēlē pati, jāuzbruk. Maz drusiņu pavēlu. 2 minūtes nospēlēts. Skaists liepas. Un piezīme. Bloķē metienu. Ievērojams auguma pārsvars Lietuvas komandai pret uz 16 metriem. Jāmet pa grozu, jā. Es domāju, ka jādod piespēli vairāk, tā kā viņas pirmajā spēlē spēlēja. Dot piespēli grozu apakšā un tad skatīties un veidot situācijas. Rezultāts 4-2. Sīla caurgājienā nopelna piezīmi un iespēja gūt vienu punktu no labdarības līnijas. Sīla ir precīza, bet nesadala spēlētājs uzreiz brīvs tālmetiens. Kurš nav precīzs. Caurgājiens. Noteikuma pārkāpums. Endijai Sedliņai
Lietuvas komandas spēlētāji iespēju gūt vienu punktu no sodu metienu līnijas. Tas nav precīzs. Bumbu pie Luīzes Silas. Piespēle. Vēl viena piespēle, kas nav precīzi un bumbu Lietuvas komandai. Jā, 4-3 rezultāts joprojām. Nav precīzs metiens no groza apakšas. Diezgan līdzīga spēle pagaidām. Deviņas sekundes uzbrukumā. Lietniece bumbu. Sila. Labas kustības. Pagrieziens. Izspēle. Un trešo reizi uz 16 meitenes. Nenokontrolē uzbrukumu laiku, līdz ar to punkts negūst. Bumba auta. Šeit ļoti interesanta epizode. Lietniece spēlē. Sedliņa ar bumbu. Piespēles Silai. Pustālais metiens. Diemžēl nav precīzs. Rezultāts joprojām 4-3. Gulbēles komanda iekšā, zem groza. Garām no groza apakš šķietam vienkāršā situācijā. Sila prasa apakšā bumbu saņem. Spēlēs. Jāmet pa grozu. Pustālais metiens nav precīzs. Bet kļūdās arī. Kļūdās piespēlē. Gulbēles komanda no Lietuvas. Un šeit nenokontrē laukuma izmērs Lietniece un kļūda. Sila izlec. Uzbrukumu laiks noskan. Un tiesnešs arī rāda žaistu. Pieskaroties sev plecam, tas nozīmē, ka uzbrukumu laiks ir izticējis. Ļoti skaists caurgaiņas Lietniecei. Rezultāts neizšķirs 4-4. Šeit kļūda. Iespēja jūs 16 komandai izvirzīties vadībā. Lietniece Sila pick and roll. Laba piespēle. Sila no groza apakšas. Garām. Jā, uz 16 izlase spītīgi. Spītīgi visu laiku dod iekšā. Sila. 4 sekundes uzbrukumā. Jā, 4 sekundes palaiks. Ātras risinājums nepieciešams uz 16 izlasei. Skatīsimies, kā viņam veiksies ar to. Jāmet pa grozu. Bloķēts metiens. Šķietam brīvs tālmetiens, tomēr bloķēts. Špagat gandrīz uzstājis. Sila cīnās. Bumbu neiegūst. Bloķēts metiens. Un bumbu 16. Bumbu 16, jā. No muguras. Piecas minūtes vēl palikuši šajā mačā. 4-4. 5 sekundes. Dalmatiens. Nav precīzs. Piezīmē uz 16. Karlīna Kalnu pārkāp noteikumus. Martīna Petronaita varēs mēs sodu metienus. Vienu sodu metienu.
Puma grozā un viena punktu vadība Lietuvas komandai. Šeit Sila nonākusi nepatīkamā situācijā, bumbu izdodas saglabt. Beigās brīvs tālmetiens, sēdliņa nav precīza. Jā, ļoti līdzīga spēle. Labā aizsardzība. Saspēle uz 16. Floater metiens. Nav precīzi. Bloķēts! Otrais skaisti bloķētās metiens. Un piezīme pretī izprocēta. Tehniskā piezīme. Piektais numurs. Mums ir saņēmis. Tā mums ir Karolīna Kazuči Junaite. Saņem tehnisko piezīmi. Vēl ir projām neapmierināt un turpina runāt ar piesašiem. Sila precīze, 5-5. Nu, tas noteikti nav labākais, ko darīt šobrīd Karolīnai. Viņa tikko saņēmas tehnisko piezīmi, bet vēl joprojām turpina runāt ar tiesnešiem. Un turpina būt neapmierināti par šo te pārkāpumu. Luīze Sila iespēja izvirzīt vadībā spēlētājiem jāsprot, uz 16 komandu. Ar tiesnešiem nav vērts argumentēt. Tieši tā, viņiem vienmēr ir taisnība. Tieši tā. Un, diemžēl Luīze neizmanto iespēju. Rezultāts neizšķirts. Izspēlē ārā, 3 sekundes, jāmet pa grozu un piezīme. Atkal meitenes apjūk nedaudz. Sīlu vēl viens bloķēts metiens, trešais šajā spēlē. 3 sekundes. Labā aizsardzība. Uzbrukuma laiks ir beidzies. Bumba uz 16. Uz 16 meitenes tiešām. Patīkam pārsteidz. Ar cīņas sparu. Rezultāts neizšķirts. 3 minūtes 40 jāspēlē. Sīlu prasa bumbu zem grozu, saņem. 5 sekundes. Luīze no vienas kājas metiens nav precīzs. Jāspēlē aizsardzībā. Šeit piezīme sēdliņai. Jā. Ceturtā komandas piezīme. Ļoti maz rezultatīva spēle. 5-5. Un jāspēlē vēl 3,5 minūtes. Būs ļoti interesanti skatīties spēles galotni. Punkts no groza apakšas Lietuvas komandai. Vadības maiņa kārtējo reizi. Liepnieces spēlē. Rausta aizsardzība. Ļoti labi kontaktā ieiet, bet negūst grozu. Šajā uzbrukumā noteikti aizsardzība bija daudz labāka nekā uzbrukums. Un nosteigāts. Gats Saliči lieliski nodemonstrē. Teju kustības. Kādēļ tiek nosilts. Tādēļ nosaugs nostaigāts. Nu tādā. Kārtējā iespēja uz 16 meitenēm. Liepnieces Sila pick and roll. Meitenes samainās. Piespēl Luīze. Ui, šeit paslīd Luīze. Bet jāspēlē nepilns 3 minūtes. Laika vēl ir daudz. Rezultāts ļoti līdzīgs. Skatīsimies, ko Lietuvas komanda parādīs. Piezīme. Piektā piezīme arī uz 16 meitenēm. Viņām mīnus 1 šobrīd.
Labi, Sila pieslēdzās palīdzēt. Un nosteigās būs. Ļoti trīs labi. Bumbas, trīs bumbas. Tas bumbas aizsardzībā uz 16. Luīze spēlē lielisks caurgājiens. Bet mēs nav precīzi. Paši svarīgāko viņi neizdara. Jā, nu. Neiemet bumbu grozā. Tālmetiens izdara ko ārā tomēr. Neprecīzi smetiens. Arī Lietuvas komandai. Liepniec viens pret viens. Seši sekundes, labs dribbles. Jā, bet pa grozu būs. Cīnās labs komandas. Mēs neglabā bumbu. Tomēr arī jau jau. Mums nekas komandas bija kapsārā. Kulbils komandā pirmo reizi ir šeitīs, bet tāpēc arī viņas bieži vien apelēja piesnišiem, reiņi saprast noteikums. Tā reizi šeit jau atiek piesnāšā. Brīvs tāmties. Pārcās salātas ar Bolīviju Sakeviču jūtu un būs kultu. Mīnus divi. Jā, būs divi Kulbils komandai. Bloķēts metīs! 3 sekundes uzbrukumā paliek. Būs 16 komandai. Minūte 40 līdz spēles beigām. 5-5. Jā, pa grozu tamtiens. Lietniece. Gandrīz. Kulbels komanda caurgājies. Un apiezīme. Ar sodu. Nu jau tāds nekomfortavus skats būs 16 komandai. Būs 3, uz 2 minūti jāspēlē vēl soda metiens. Paliek būs 3 netrāpa metiens, savā starpā nevar sadalīt un būs 16 komandai. Tagad tas rītries. Caugājums 4 sekundes, 3. Cīņa par bumbus, 3 bumbus, jā. 24 sekundes. 12 sekundes mums laiks arī ir iztīzējis un būs Kulbils komandē. Un kļūdās piespēlē Kulbils komandē. Latvijas un 16 komandē. Vai gūt punkts, vai gūt punkts, mīnus 3, šobrīd minūte 13 palikus. Ļoti svarīgs uzrukums. Jebs izcīs ārā, bet saņem bumbu, atkal izcīna bumbu, jādod. Labi, no kājas ārā, 9 sekundes paliks. 9 sekundes uzbrukumā uz 16 komandai. Nepieciešams gūt punkts, minūte 5. Mīnus 3, 6. Es nav precīzi izcīnu mūmu, tā tiek izcīsti, tomēr aizsardzībā Kulbils komanda ļoti precīzi. Mazākā minūte 50 sekundes jau jāspēlē. Vēlreiz loķēts mērķis un bumba. Bumba palas. 4 sekundes. 4. Tātad mēs bloķētas mērķis. Gandrīz rekords, mums 5 rekords. Šodien. Un skatīsimies, ka Kulbils komanda nav laika vairs, jā. Uzbrukuma laiks beidzies, bija 4 sekundes palikušas. Ko viņas pašas nepiepiksēja? Kļūda. Un 43 sekundes, nu tagad gan uz 16 ir obligāti jāgūst punkti. Lai vēl saglabāt iespēju. Caugājiens. Madara Lietniec. Tiek nobuķēta. Vēl jācīnās, vēl jācīnās, vēl ir laiks, 30 sekundes. Iekšā vēl viens punkts Kulbils komandai. Plus 4 viņām, 20 sekundes. Caurgājiens, precīzi, mīnus 3. 15 sekundes. Laika gaužā maz. Jā, atkal plus 4. 10 sekundes. Palēnas, uz 16 spēlē. Tālmeties tā precīzi. Pati bumbu, vai diemžāk kļūdās? Viena sekunda paliek un tas arī būs šīs spēles. Viss nāk gala rezultāts, 10 pret 6. Izskrās, ka uzvaru izcīna
O, precīzi, trāpā salmetienu. 12-6. Uzvaru izcīna. Gulbeles komanda. Skatītājs sarosamies. Nākošā spēle. Paskatās klubs Jelgava. Pret Rīgas Tradiņu universitāti. Dāmas un kungi. Jaunalnieces pagājušo spēli. Zaudēja pagarinājumā. Atgādināšanā pagarinājumā. Noteikti cīnīsies arī šajā mačā līdz pēdējiem.